lijepa je. Sveden. I dosta lidmašīna. Cilvēt, nu, kaut kāds pasākums lidmašīnām saistīts. Iebrauc riteni. Es paļauju kavē. 15 minūtes, bet pār 10 dien. Bet, nu, mākoniši skaisti. Ļoti, ļoti skaisti viss ir. Redzēs, kā noturēsies. Iepaņem cepuri līdz. Un. Bišķi vēņš pūš. Nebūs pārāk karsts. Vai labi, jābrauc. Video. Tā, esam Liepājas lidostā. Liepājas lidostā. Okay. Riteri, ko tad zelta bišķi tu pieslēdz pie žoga remirenta. Vai tiņi nelēš iekšā. Tik iekšā. Ja citādi. Citādi. Papīrītas tāds. Tā. Vecākiem iekšā vai kā. Lik liels laukums, kur esot mašīnām. Nebūs ilgi jāmeklē, tāpēc tās ir pie žoga. Labi. Ejam, skatāmies, kas tālāk tur ir. Forši vējains, nav pārāk karsts. Domāju, būs baigi labi. Mašaiķu aeroklubs. Ietri, 6 centri. Vidu mašs. Tā, visās pēc mīļas tās. Sēžas ar šašlika cepa. Zupvāru. Šeitā ugundzēs ir mašīna. Vai specifiskā. Video skaisti, debesis, debesis atspīlis.
gaidot visu. Pirmais izmērniecais jau pavisam tūs zemē, jau mērķē uz savu galvu mērķi, lido tieši pāri mums sastāvot virāri. Ir piesmējušies Lielāku teritorijā. Nu, kurš tuvāk punktam, tam iecerētiem, iedomātājiem, kurš nedaudz tālāk, bet tad arī rīt vadās no drošības apsvērumiem. Nu, lūk, skatieties uz šiem trim nākošiem varoņiem. Jā, pirmās grupas lietojums. Skaļuņiem vienkārši gausas krici. Pārcentušies ar skaņu. Un skaista liepā ir. Te pusē. Desantnieki. Pavisam tā kā atbraukuši tikai atpūsties, ja? Katrs lidojums, katra ierašanās uz aviošoviem, tas ir arī tas, kas pārstāv vienotās kārtas. Tamēr laikā pilkoties atpūšās pamazām brīvgaitā darbina Tikmēr Činums mums rādīs savu demonstrāciju. Tā
apaču. Jā, viņš pasīlās. Nē, nē, tas ir cits. Tur. Ko viņš teiks, man liekas, ka šitas varētu būt. Tāpēc, saimniek, ņem to vērā un pārliecinies, ka tās mīlulis ir pieskatīts un nebaidās. Ā, viņš kaut ko. Reklāmā. Nestās, kas lido. Aicinam nobaldīt dzējums un gādu baldīt pie aviošo vietā. Čo, čo, čo. Visu. Took an image from these fires. Es ceru, ka jūs nofotografējāt šo skatu. Un vienmēr gatavi
Liepājas starptautiskās lidostas ugunsdzēs, jebkuriem notikumu pavērsieniem. Šo situāciju mēs viņus varam redzēt pie taksī ceļa netālu no perona. Pamāsim arī viņiem par viņu. Taisīs to zēt. Nu, tai sirdī viņš jā. To būt jau sirdī. Jā, jā. Jā, jā. Vai to eņģi? Amu labi. Šī sirstiņa rasti. Nu, jā, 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 jā. Bet tieši pēc... To būt, nu. Nu vajag vēš, tagad cipras augšā, bet tas jau tik vienkārši nav nemaz. Egi tā tur tie. Nu jā, visu laiku divas lido blakām vienkārši. Divu planieru blakām lido, jā, jā. Četri planieri, jā, jā. Vienkārši līmē, zīmē. Jā. Labāk redzēt, ka guļ guļs. Jā, var redzēt, viņi ļoti viegli. Guļs. Sjo, pēc sāla neko redzēt. Planējot to izdāt. Ā, šitie tie bez dzinējiem? Nu, planējot. Nu, kā tāds... Šitie tie klusu ir pārmēdā pārpa sēdā. Kad apsāks, viņš pagriežos un atsāks. Nu, labi, labi. Vējušos kā šeši paklūšos. Sākt. Tiet, bet vējuri to. Viņam krāsē. Jā. Tagad krāsē.
Nē, nē, es domāju, ka... Jā, jā, es tev spēju. Viņa ritmā beidot. Mēs tik uz open, bet atnāk. Viņa būtu uz rocker balsus. Bija tīrs debesi bija uz to momentu. Kā šajā brīdī? Jā, ka bija tīrs debesi parādi, nu kā? Kad ja varēja, nu viss redzēt, nu kā būtu pakoļņais, tad būtu savādāk. Kā domā, kur ir kolāk? Uz Rēcēļu. Nē, nu, Valdī, skaties, te pat līdz kolāk. Tas būtu ļoti interesanti, tiem, kas guļ te. Jā, jā, Valdī, mums mēs laižamies. Nu, viņiem 15 metri uz spārni. Ā, tas ir tikai man līdz, mums tagad dārs visam plasti. Jā. Tu grīzēji, pa vārstiem viņš... Varbūt. Spārni, 6 metri, tik viens spārni. Jā, viņi, bet viņi ir tīvi, tie spārni. Jā. Ē, tu tā dzirdēji? Nē, ko? Šitās bērnībā esot arī gribējis ar to nodarboties. Ā, tā jau bija. Kas ir teic, neļaus, tā jau vēdēdī teic, neļau, jā? Labs laiks.
tas arī ir tas. Amen, amīši. Viņi jau neuzpildīja. Šitas ir kaut ko pieciem vai žekšanu. Jā, jā, jā. Šitas ir līdz tas vēl, ka viņi priekš uzpildīs, bet tikai šo nav uzpildīts. Ai, ka viņai iet ar iekšā, kāds es tas filmēju, ka labi izstāvē rītā. Maz augumi tie ilokti.
ejam. Pie pats džogējas. Challenger, sa automašīna, kuru... Tur ir, tur ir.
Viņi izgriezties, tad viņi... Viņi vienkārši līdz šim lidos, jā, un mašīna brauks līdzā, nu. Jā, vai varēs apsīt. Jā, jā. Viņi apgriezīsies, tagad apgriezīsies. Automašīna. Līdmašīnai tas mīnus ir tas, ka apgriežu. Vai neredzēs tā mašīna? Viss ir žīvs. Un starts! Aiziet! Te ir A42 pilota lidmašīna no Air Baltic pilota akadēmijas. Uzsākus lidmašīna arī tagad ir diezgan līdzīga ātrumā dodās uz priekšu. Protams, kad lidmašīna var uzņemt vēl lielāk ātrumu. Tomēr viņa to veids diezgan samā augstumā. Samā augstumā, protams, gaiss ir krietni blīvāks, tāpēc ir lielāka gaisa pretestība, kas traucē uzņemt maksimālo nosaukto ātrumu. Un tā, lidmašīna pasaļās gaisā, lai veiktu strauju virāžu līniju. Es tā ceru. Ja neaizlikt vai grobiņas pēc piena. Jā, tiek veikts pagrieziens un arī automašīna dodās atpakaļ virzienā, kā redzam, šobrīd uzvar automašīnu šajā cīņā. Ļoti iespaidīgs ātrums, varbūt mums no malas vēl tika ļoti iespaidīgs viņš nelīdz, bet ticiet man tur iekšā kabīnē sēžot. Tas ir kā kosmas kuģī no zvaigžņu kariem. Viņš nāk, vai tev vajag?
viņam, viņam uzskaitās, viņam būs tāds, būs tāds, tā kā tādā, tā kā tādā tūp, tā, nu, ūdens tāds, nu, viņam tāds vilnis nāks, tas vilnis, tas vilnis, jās, gaļ. Tagad viņš nāks, man liekas, ka tā ir tā. Okay.
šobrīd izskatās uz uzdevums palielināt kopējo nekā interesantu trīku lieku virzienu. To arī var uzskatīt par demonstrēt, cik ātri šīs ir šīs vērts. Es domāju, ka tu vienkārši noģīvi, tu viss. Atvest mājās. Mašīnu visīt aizpļāpājos, tātad spējīgo 707 zirgspēks jaudīgo automašīnu. Un tās starts būs tieši pretī mums VIP teltī. Tad viņi veiks pagriezienu, principā notiks trīs pagriezienu un finiša arī būs tieši pretī mums VIP teltī. Tātad starts, galā pagriešanās,
braucam pretējā virzienā, atkal līdz galam tur pagriežamies, atkal braucam veselu distanci līdz skrieceļa galam ezera pusē, atkal pagriežamies, tātad tas ir būs trešais pagrieziens, un šeit finišējam, tur, kur tā zīme 24.06B. Nu tad, jā, noskatamies, tā ar kaipu, noskatamies un redzam visi to, ko redzam. Un plaši izdarām secinājumus, cik ir ūti apiespies. Likmes liekam, kurš uzvarēs? Citādāk, zin kā kāds dzirdēs, domās, ka viss te jau ir sarunāts un tā, un Jānis jau zin ko komentēt un tā. Un aiziet! Kā redzam, lidmašīna pat nebija gaisā, tātad ieskriešanās arī notiek no zemes abiem aparātiem. Extreme RS Bach, kā redzams, vēl nespēja tā īsti tikt līdz Aston Martin. Divreiz vieglāks aparāts ar divreiz mazjaudīgāku dzinēju. Un tad lidmašīna šobrīd sasniedz arī streču galu, apgriežas un no augstuma izmantos inerci, lai spējāk ieskrietos un jau apsteigtu savu konkurentu. Kā redzam, Aston Martin no nulles jau uzsāk ieskriešanos, skrieceļa galā. Un jau ir iedzinēja lomā. Šobrīd pirmo starfinišu Aston Martin sasniedz otrajā vietā. Nu, ko mēs varam sagaidīt? Jau, ja lidmašīna jau ir priekšā šajā distances posmā, tā vertikāli augšā skrieceļa galā un atkal tiks izmantota inerce. Te jau bišķīt, man liekas, ir bišķi šovovs tāds, ja? Cik tad lidmašīna spēj ar inerces palīdzību tikt vertikāli augšu. Tomies var uzņemt maksimālu ātrumu, atkal traucoties paralēli skrieceļam kopā ar atkal. Un apgrieztā stāvoklī! Ļoti zemu virs zemes tiek veikt šis lidojums. Un atkal jau trešais pagrieziens ezera pusē. Un atkal no augšas, izmantojot enerci, tiek uzņemts ātrums. Aston Martin jau ir apgriezies, atkal no nulles ātrumu uzņem. Un tepat ar nelielu līkumu. Ar nelielu virāžu. Pirmā finišē aerobātikas lidmašīna Extreme Air S-Bach 342. Kā redzam, tomēr lidošana gaisā sniedz savus priekšrokus. Un pilots var atļauties pat veikt kaut kādus trikus pa ceļā. Bet piekritīsiet man, Aston Martin tiešām ļoti ātra automašīna. Neskatoties pat uz paaugstinātu tādu. Nu, neraksturīgu sporta mašīnai korpusu. Tā ļoti, ļoti labi griež gaisu un sasniedz milzīgu ātrumu priekš automašīnas. Nu, redzēsim, vai viņi šodien spēja pārsniegt vakar sasniegt to rekordu 280 km/h.